Mēs viņam bijām parādā dzīvību. Viņš mums bija tādās darba attiecībās iesaistīts. Tā līdzi mums Kristus to samaksā. Viņš mums atpirka. Ja mēs esam atpirkti, ja mēs esam brīvi, mēs esam tagad varam strādāt pie jaunā kundra. Visas saites ir sarauks, visas mūsu saistības ir sarauks ar iepriekšējo. Mēs lasam tur iepriekšējos pantos, iepriekšējā nodaļā, arī Pāvils saka, ka mēs ar Kristu esam miruši grēkā. Tas ir vēl vairāk nekā labuši līgumi. Tas ir vēl vairāk nekā atpirkt. Saka, domājiet par sevi kā par tādiem, kas grēkam ir miruši. Tas ir pilnīgi viss sarauks, visas attiecības, visi parādi. Tad no mirušu vairs paņems, pareizi. Tik atpirkt, tik brīvi mēs esam, tik kā nomiruši. Grēki. Ar dzīvot ar Kristu. Bet šeit ir šai lietai var otru pusi. Vai grēks arī mīrs? Pāvils saka, mēs ar Kristu esam mīruši grēki. Ja viņš nesaka, ka grēks ir mīrs. Mēs zinām, ka grēks nav mīrs. Tas ir dzīves. Kā mēs saucam svešvārdā to, ka grēks mums uzrunā? Vecais darba devējs. O, labs ir labs, bet tevi sāpīt. Kārdināšana. Vai kāda tā kārdinājuma ir šai pasaulē? Nekā? Nav. Tad ir roka, kuram nav. Viens necer. Šī lieta mums ir aktuāla izrādās, ka mēs gan ar Kristu esam miruši grēkam, bet grēks ir dzīves. Tas nesamierinās, ka viņš ir zaudējis sveitīt darbiniem. Tas mums ierauna, tātad, ej, man nevis pietrūkst. Klau, es saprotu, jā, tev ir tāda cita darba vieta, jo nevarēs uz pilnus gods pie manas nāks strādāt. Viņš ir to vienu mazu lietu, un to gan tu man vēl izdara, vecas draudzības kārtā. Es tev labi samaksāju, un vai atbraucēju, kā divreiz godā. Ir tā notiek tā mums dzīve. Man tā notiek, es zinu, ka tā notiek. Varbūt citiem arī līdzi. Secināju, ka pirmkārt mūsu gribas ir mūsu izvēles nozīme. Mēs apzināti izvēlamies kalpot Dievu, kalpot taisnību. Mēs izvēlamies klausīt viņu, pilnīt viņu uzdevumus. Līdzīgi tam, kā mēs izvēlamies darba vietu vai darba devēju. Bet mūsu grēcīgā daba mums aicinās atpakaļ. Atpakaļ kalpībām grēkam. Un tāpēc šī izvēle, mēs pieņemam lēmumu, mēs izvēlamies, es būšu Dieva kalps. Tas nav viens veids lēmums mums dzīvē. Tas nav tā, ka vienreiz pirms kristībām, kad es uglis draudzes priekšās, lēmumu apliecina, un ka to ir viss un visu mūsu. Nav. Katru dienu mums pastāv iespēja sastapties ar mūsu veco darbību. Un tāpēc katru dienu labāk pirms mēs ar viņu